Nu, ko negaidījāt? Sen neesmu ar jums runājies, tāpēc... Zikā, sagribējās man uztaisīt video, un tagad, kamēr es gaidu automazgātuvē savu kārtu. Nu, skaista man tā mašīna, skaista, nevar nolikt, bet, nu, viņa ir kā īsta sieviete. Labi izskatās, bauda braukt un tā tālāk, bet prasa tādu naudu. Un, nu, man ir 15 jautājumu, uz kuriem es vēlētos atbildēt no ASKFM. Izmantošu 13. Gadsimta planšeti, jo man modernākas nav, nākās iztikt ar vecām tehnoloģijām. Bet nu strādā 15 jautājumu. Nē, kādi 15 jautājumu, 17 jautājumu. Labi, draugi, ņemiet popkornu, paņemiet kaut kādu kolu vai ko jūs tur parasti ņemiet, kas skatāties video. Un saturieties, būs garš video. 17 jautājumi. Nu ko, sāksim ar ko? Ar ko sāksim ar to, kad... nu jā, man bija nesen dzimšanas diena, pirmdien man bija dzimšanas diena, 21. oktobrī, un ļoti daudz cilvēki man prasa, nu kā es nosvinēju dzimšanas dienu, un kā man bija, un vai es priecājos un tā, bet īstenībā es nesvinēju dzimšanas dienu, un es vispār reti svinu dzimšanas dienas, jo padomāju ir paši, ja? Nu jūs paliekat vecāki. Jūs paliekat vienu gadu vecāki, jūs paliekat vienu gadu tuvāku nāvei. A, kas tur jāsvin? Kas jāsvin reāli? Vai otrs punkts ir tāds, ka jūs svinat to, ka jūs vienu gadu nodzīvojāt šajā Banāna republikā? Nu, tas varbūt ir jāsvin, ja, kad viens gads nolausts šajā valstī. Bet citus iemeslus, kāpēc svinēt, kāpēc... Nu, nē, nu, protams, kārtējais iemeslus iedzert. Bet tā kā es tā īsti nemīlu zert, tad... Nu jā, tad tā. Bet īstenībā es biju pārsteigts, jo es gāju tad ķekavā pa ielu, un mani apsveica sveši cilvēki. Pienāca klāt, un teica, čau Jāna, apsveica tev dzimšanas dienā. Iedomājieties. Un labi, tas, protams, ir prieks un tā, bet īstenībā, ko jūs vēl par mani ziniet? Jo pat pazīstam cilvēku man neapsveica dzimšanas dienā, bet sveši cilvēki, kurus nekad neesmu redzējis, man apsveica. Pat man māsa neapsveica. Un tāds jautājums ir, ko jūs vēl par mani ziniet? Jo tāds sajūta, ka jūs par mani ziniet vairāk nekā īstenībā mani draugi. Nu, tie, kas ar mani tuvāk ir, ja? Interesanti. Labi. Tātad 17 jautājumu, ko jūs esat uzdevuši, ASKFM ir manā priekšā. Labākos, tie, protams, tie sakarīgākie, ko es varēju izlasīt, jo, protams, jūs jau tur bijāt daudz sarakstījuši, bet uz visiem es neatbildēšu. Tātad, kas par meiteni, kas par kājām, kas par dibenu? Es izņemētu benzīnu tagā stāvu un... Un jā, te ir meitenes dažādas, kuras piepildās, uzpildās. Labi, pirmais jautājums, cik tu sver? Šis jautājums diezgan bieži parādās manā ASKFM profilā, tāpēc es domāju, lai gan es esmu atbildējis uz viņu, bet es domāju, ka vajag ieviest skaidrību, es sveru 105 kg. Vismaz tā bija pēdējo reizi, kad es svēros, tagad man svariem beigušās baterijas ir, un es nezinu, bet tā bija pēdējo reizi, kad es svēros 105 kg. Pilnīgi iespējams, ka es tagad svaru vairāk, jo es kādu mēnesi vairs nesportoju. Diemžēl. Tā, kāda ir mana mīļākā filma? Īstenībā man patīk Gaja Ričija filmas, tas Fight Clubs. Bet īstenībā mīļākā filma man ir Snatch ar Vinnie Jones. Who the fuck are ya? Tas Džeks ir briljanti tāds atnākas. Who the fuck are ya? Jā, nu vēl man, nu īstenībā mīļākie žanri man ir komēdijas. Šausmenis es neskatos, jo, nu varbūt tas liekas smieklīgi, jā, 27. gados nav kaut kā baidīties, bet īstenībā, tā kā es dzīvoju viens, jā, nav īpaši omulīgi skatīties šausmenis vienam, jā. Nu, ja kāds bloks, ok, bet viens es neskatos. Kas tev pēdējā laikā ir licis vilties? Nu, protams, kas var likt vilties, ja ne cilvēki. Cilvēki liek vilties. Bet nekas jauns.
tas tie paši vecie mēsli, tikai cita diena, ja? Kā tas angļu teiciens bija. Tā kā, nu bet, par to es sīkāk negribu iedziļināties, vienkārši cilvēkiem pašiem jāsaprot ir, cilvēki paši pieauguši, teiksim tā, pašiem ir jāsaprot, ko var darīt, ko nedrīkst darīt, kas ir pieklājīgi, kas nav pieklājīgi, vai ne? Ir jau kaut kādas sabiedrības normas, ja mēs dzīvojam sabiedrībā, tad mums jāintegrējās un jāiekļaujās kaut kādos normatīvos. Un ja tu esi tāds baigais punks vai hipsters, kurš ir pret visiem tiem, tu tajā dzīvot mežā. Nopietni, tur tu varēsi savus noteikumus izgudrot. Kas ir mans dzīves lielākais sapnis? Mans dzīves lielākais sapnis ir aprecēties, radīt pēcnācējus un nodzīvot ar savu sieviņu līdz mūža galam laimīgi. Tā kā pasakās, vai ne? Bet jā, nu, tas principā arī ir, ja. Citi jau varbūt teikt, jā, mans citi varbūt atbildēt, ka lielākais sapnis viņiem ir tur bagātība, miljoni un tā, bet jūs cilvēki padomājat, jums, ja ir miljons, jums, ja ir māja ar 16 guļam istabām, kāda jēga no tā, ja jums nav neviens draugs, ko aicināt uz to māju? Vai tas ir forši, ja 16 istabas stāv tukšas? Vai ne? Labāk, protams, ir, ja ir 4 istabas, bet ir pilnas ar cilvēkiem, un pilnas ar cilvēkiem, kurus tu mīli. Protams, var jau arī būt tā, ka tev visi 16 istabas pilnas ar cilvēkiem, kurus tu mīli, bet tā dzīvē nemēdz notikt, jo draugi īstenībā nav kurš katrs. Dzīvē ir tikai pāris labi draugi, kas var būt, nu es tā uzskatu vismaz. Un pārējie var būt tikai paziņas, vai labi paziņas, vai ne, bet cilvēki, kuriem tiešām tu atklās noslēpumu, kuriem tu tiešām nakts vidū piezinies, teiks, es tikko, bļāmēs, tā piedzēros apvēm bāra leti un tā, un kāpēc tu nebija klāt, kāpēc tu neredzēji. Ja, tādi cilvēki ir ļoti maz dzīvē, dzīves laikā. Kāpēc sievietes ir gudrākas pa vīriešiem? Nu, man liekas, ar šo jautājumu atbildi nav tālu jāmeklē, vai ne? Jo sievietes domā ar galvu, vīrieši domā ar citu vietu. Tā ir visa atbilde. Kāpēc sievietes ir gudrākas? Nē, sievietes ir gudrākas vēl viena iemesla dēļ. Viņām ir gēnos būt gudrākām, jo viņām ir jāaudzina bērni. Kamēr stulbie vīrieši iet karo un sev nogalina, vai arī brauc ar motocikliem bez ķiverēm un tādā galā garā, tikmēr sievietes tomēr padomā par sevi un padomā par to, ka, kur tā audzinās tos bērni, ja nes? Vai ne? Jo vīrietis jau no paša sākuma bijis tas naudas pelnītājs un tādā garā. Tā! Kāds grib manu telefonu numuru? Prieš kam jums manu telefonu numuru? Man jau ir bijuši tādi gadījumi, ka vienkārši nakts vidū pīkstinās. Un, ja jūs gribat reāli piezinīt, tad mans numurs internetā ir atrodams. Bet, nu, nevajag pīkstināties, jo tas ir, nu, prieš kam? Jūs man gribat kaut ko pateikt, droši, es pacelšu, es atbildēšu. Bet, nu, ne jau pīkstināties. Nākamais jautājums. Tev kādreiz nav bijusi vēlme uz kādu uzbļaut, ka baigi gaida, lai tevi apsveic, bet gal galā saņem tikai parastu daudz laimes. Bet, dārgais draugs, parasts daudz laimes nav nemaz tik parasts, jo pareiķini cilvēks ir iztērējis laiku, lai tev uzrakstītu daudz laimes. Un mūsdienās laiks ir, aiz veselības ir otra vērtība, kas cilvēkam nemaz tik daudz nav, vai ne? Un ja viņš ir noveltīs savu kaut vai 30 sekundes, lai viņš tev uzrakstīja daudz laimes no savas dzīves, noveltīs, vai ne? Tas ir daudz, tāpēc lūdzu izturies ar cieņu pret to cilvēku un nesaka, ka tas ir parasts daudz laimes. Tas ir ļoti daudz. Daudz laimes ir ļoti daudz. Tiešām, daudz laimes. Daudz laimes ir daudz laimes. Kas es esmu pēc horoskopa? Nu, tā kā man dzimšanas diena bija oktobrī, tātad izsacinēt paši, es esmu svari. Ir kāda valsts, uz kuru es ļoti gribētu aizbraukt. Jā, man ļoti patīk Austrija. Pie Alpu kalniem tajās ielējās, kur ir tās privāta mājas, fermas, kā saka, aitu fermas, un kur parasti zemnieki, fermeri, gan aitas. Kādreiz ir braucis garām un sapņoju, ka es, kad būšu vecs, iegādāšos sev māju pie Alpiem, kādā ielējā, un ganīšu aitas. Vai tas nebūtu lieliski? Skats tur ir vienreizais. Bet ja runājam par valstīm, kur es neesmu nekad bijis,
es gribētu aizbraukt uz Kanādu, jo Kanādā ir hokejs. Un Kanāda vispār liekas forša pilsēta, forša valsts, Toronto it sevišķi. Vai video operators Latvijā var labi nopelnīt? Ja nav noslēpums, apmēram cik? Ja jūs šitā darīsiet darbu ar domu kaut ko nopelnīt, tad jums nekas nesanāks. Darbs ir jādara ar domu, ka tas patīk, ka patīk tas, ko dara. Ja jūs sāksiet kaut ko darīt, o, es tūlīt nopelnīšu, o, jums ātri apniks. Tā nav pareiza pieeja. Pareiza pieeja darīt to, kas patīk. Kādas meitenes ar kādām mašīnām. Jā, tā kā vai operators var labi nopelnīt? Jā, ja tu mīli savu darbu, tu jebkurā sfērā varēs labi nopelnīt. Bet galvenais arī tas gandarījums pēc tam, ka tu to darbu pabeidi. Tā ir tā vienrunātā Balsts TV 3 tikai ielūgumiem, kur Lepers izjoko Šomas. Jā, jūs nepārklausījāties, es ierunāju TV 3 raidījumā tikai ar ielūgumiem slēptās kameras. Jūs mani vēl dzirdēsiet uz priekšu vēl 8 nedēļas, tā kā droši. Kā es tur nonācu? Draugi, pazīstamie, uzaicināju. Arī vienā raidījumā es tur kaut ko ierunāju un tad teicu, ka man labi sanākot. Tad lai es pamēģinu arī tur un tad es pamēģināju. Tā, nu, vienmēr sakot ar pazīšanos. Man ir sieva? Nē, man nav sieva, man pat nav draudzene. Un es pat nezinu, kāpēc man nav draudzene. Nē, es īstenībā zinu, kāpēc man nav draudzene, tāpēc, ka es negribu savu draudzene. Jo man pietiek ar mašīnu, kur man naudu izsūdz. Kur no sievietes, nu labi, tie kaut kāds stereotipi. Bet man nav draudzene, jo es negribu. Es nezinu, kaut kā iekšēji, kaut kā neprasās vēl. Un tā kā cilvēki komunicē 90% ar ķermeņu valodu un 10% tikai ar vārdiem, tad to jau cilvēki jūt, teiksim, meitenes, ar kurām es saskaros, jau jūt, ka es nemaz, nu, nevēlos nekādas attiecības, varbūt es tur viņām pasaka kaut kāds komplements vai ko, bet tomēr jau ir tā sajūta, ka tomēr nebūs nekas. Nu, vismaz man tā liekas, ka tā ir. Tā. Vai īsto mīlestību liktenis piespēlē nejauši? Nē, es kā jau iepriekš jautājumā atbildēju, ka tas nenotiek nejauši. Tas notiek tad, kad tu esi gatavs. Tad, kad tu tiešām zemapziņā vēlies sev otru cilvēku blakus, tā ka zemapziņā tu esi to pieņēmis, ka tu gribi, tad arī tev būs tas otrs cilvēks. Tad arī tu ar saviem signāliem, ar saviem neapzināto ķermeņu valodu, tu arī sūtīsi signāls pretējām dzimumam, ka tev vajag otra pusīt. Un tā arī notiks pašlaik, es nejūtos, ka man vajag, jā. Tāpēc tas nav tā, ka liktenis pēkšņi piespēlē. Tas ir tad, kad tu pats esi, teiksim, nogatavojies tam brīdim, kad tev vajag draudzeni. Kas tas tāds Betfair Sport TV? Betfair Sport TV ir interneta kanāls, interneta sporta kanāls, televīzijas kanāls, kurā mēs raidām dažādas sporta tiešraides pagaidām, bet mēs plānojam arī taisīt raidījumus. Tā kā īstenībā, ja jūs gribat strādāt televīzijā, ja jūs gribat strādāt pie manis, droši rakstiet man vēstules un sakiet, ka jūs gribat strādāt pie manas televīzijā, jo darba mums tiešām ir daudz un tiem, kuriem vajag praksi vai tie, kuri tiešām profesionāli, nu, ne tikai praksi mēs piedāvājam, bet mēs varam piedāvāt arī stabilu darbu, bet tad tev ir jābūt profesionālim. Bet tā mēs varam piedāvāt praksi, apmācīt tevi tiešām, ja tu vēlies strādāt, nu, tiešām strādāt, nevis tikai atnākt paskatīties, vai ne, bet strādāt. Tad droši sazinies ar mani. Kas es gribēju būt bērnībā? Nu, kā jau visi cilvēki, kā jau visi bērni bērnībā grib kļūt par autobusu vadītājiem, par policistiem, par šoferiem, vai ne, kas tur vēl. Un es nebija izņēmums, es arī gribēju kļūt par trolejbusu vadītāju. Bet, kad es nedaudz paaugos, kaut kādā 9., 10. klasē, es sapratu, ka es gribu filmēt. Nu, un tā es arī sāku filmēt.
Nu, man īstenībā ļoti dzīvē paveicies ar to, kad es jau agrā bērnībā zināju to, ar ko es gribēšu nodarboties nākotnē. Jo es zinu, ka daudz cilvēki pat pēc vidusskolas beigšanas nezinu, ko viņi grib darīt. Nu, redz, man bija tā, ka es jau zināju, jau pēc pamatskolas jau es zināju, ko es gribēšu darīt. Un uz to es arī gāju un attīstīju savas iemaņas ne tikai praktiski, bet arī lasot literatūru, jo viena lieta ir darīt kaut ko, bet otra lieta ir zināt, ko tu dari un paskaidrot, kāpēc tu to dari. Jo kā Da Vinci ir teicis, man liekas, tas bija Da Vinci, ir jāzina noteikumi, lai tos varētu pārkāpt. Tātad es esmu ieguvis tagad augstāko izglītību operatoros, es zinu noteikumus un es zinu tagad, kā es tos varu pārkāpt. Jau 16. Jautājums. Stulps jautājums, bet ko darīt, ja grib būt kopā ar meiteni, bet būs jau viņa kopā, tad zaudēs daudz draugus. Nu, redzi, ja tā meitene ir iemesls draugu zaudēšanai, tad nevajag būt ar viņu kopā. Nu, no otras puses, kas tie ir pa draugiem, jo ja tie cilvēki tiešām ir tavi draugi, tad viņi tev nepametīs tikai tāpēc, ka tu esi kopā ar kaut kādu sievieti. Jā, tā kā redzi, koks ar diviem galiem. Bet kā jau es teicu iepriekšējā video, tad draugi, īsti draugi dzīvē ir maz. Un ja tas tiešām ir īsti draugs, tad viņš tev nepametīs, tāpēc, ka tu esi kopā ar sievieti kaut kādu. Viņam var viņu nepatikt, vai ne? Protams, bet tas nevar būt par iemeslu, lai viņš ar tev vairs nedraudzētos, vai viņa, vai kas tur, anyway. Bet, nu jā, ja tur ir mīls trīs tūris, tad dzīvē tā notiek. Shit happens, vai ne? Un tad jau vairs neko nevar darīt. Kā es iztēlējos savu dzīvi pēc 5 gadiem? Pēc 5 gadiem es būšu... Ko es būšu? Es ceru, ka pēc 5 gadiem man būs sieva, man būs vismaz viens bērns, vēlams dēls. Es viņu sūtīšu uz hokeju, spēlēsim kopā hokeju. Un tā, ko es vēl... Nezinu, nu, ar darbu saistīt es varbūt... Filmēšu, nu, attīstīšu to televīzijas kanālu. Es ļoti gribētu, lai tas aiziet viss, tad jau būtu forši. Nu, ko atbildēju uz visiem 17 jautājumiem ar savu veco planšeti? Neticams. Bet ziniet, kas man ir? Īstenībā man atsūtīja vēstuli ar lūgumu, lai es apsveicu Arni Ducenu dzimšanas dienā. Arnim Ducenam 23. Oktobrī bija dzimšanas diena. Tā kā Arni, tava draudzene, ir vienkārši lielisks cilvēks. Precies ar viņu, ja vēl neesi to izdarījis. Un daudz laimes dzimšanas dienā. Bet es no jums ar šo arī laikam atvados. Šis bija video Jānis atbild uz jautājumiem. Ja jūs gribat uzdot vēl man kādas jautājumas, droši ejiet AskFM šķērsvīt ar cilvēks ar kameru. Uzdodiet jautājumus un... Nu, es izvēlēšos, protams, tos labākos. Un re, kur mans kaimiņš iešu parunāties. Labi, čau visiem! Tikko ēdot vakariņas, es saņēmu ziņas no Agritas, ka viņi ir izveidojis savu pirmo vlogu. Un man bija tas gods tikko to noskatīties. Tāpēc es to padotu tālāk jums, spiežiet uz linka. Un ar siltiem komentāriem sagaidiet Agritu latviešu vlogu pasaulē! Nē, bet nopietni. Tikai labs komentārs un daudz laikus. Gan manu, gan viņu... Es pa laikiem pasāzīšu. Laiki ir vajadzīgi, lai video parādītos augstāk meklēšanā. Tāpēc obligāti, ja patīk tev gan Agritas video, gan mani video, tad spied laiku. Jā, čau. Tagad gan ir viss. Tagad gan es jūs vairs netraucēšu. Vēl jūs man paēst mierīgi. Čau.